Zem sēnītes. Reiz gadījās, ka skudriņu pārsteidza stiprs lietus. Kur lai paslēpjas? Skudriņa ieraudzīja noras malā mazu sēnīti, aiztecēja pie tās un paslēpā zem cepurītes. Tā viņa tup zem sēnes un gaida, kad lietus pāries. Bet lietus sāk līt arvien stiprāk un stiprāk. Pie sēnes pierāpo izmircis taurenītis. Skudriņ, skudriņ, palaid arī mani zem sēnītes. Esmu izmircis cauri un cauri, nevaru palidot. Kā lai tevi palaižu, skudriņ atrunājās. Man vienai te tikko vietas pietiek. Nekas, saspiedīsimies ciešāk kopā, tad vietas būs abiem. Skudriņa palaida taurenīti zem sēnītes, bet lietus līst arvien stiprāk. Sēnei garām, skrien pelīte. Palaidiet mani zem sēnītes! Ūdens straumēm šļācas man uz muguras. Kā lai tevi palaižam, te vairs nav vietas. Saspiedieties mazliet ciešāk. Skudriņa un taurenīte saspiedās ciešāk un palaida pelīti zem sēnītes. Bet lietus tikai līst un līst un nemaz nedomā pārstāt. Sēnē garām. Lēkādams, teks virbulis un čiepst. Spalviņas izmirkušas, spārniņi noguruši. Palaidiet mani zem sēnītes apžāvēties, atpūsties, lietutiņu pārlaist. Te nav vietas. Saspiedieties ciešāk lūdzu. Labi. Skudriņa, taurenītes un pelīte saspiedās ciešāk un iznāca vieta arī zvirbulim. Te rau pāri norai jož zaķis un ierauga sēni. Paslēpiet mani, paglābiet, zaķis sauc, man lapsa dzenas pakaļ. Žēl zaķa, skudriņa saka, saspiedīsimies vēl ciešāk. Tik līdz zaķis bija paslēpts, lapsa klāt. Vai zaķi neredzējāt? Lapsa vaicā. Nē, neredzējām. Lapsa pienāca tuvāk un paošņāja gaisu. Vai te viņš kaut kur nav paslēpies? Kur nu te var paslēpties? Lapsa pavēcināja asti un aizgāja. Pa to laiku lietus bija pārstājis, uzspidēja saulīte, visi priecīgi izlīda no sēnītes apakšas. Bet skudriņa sāka domāt un saka, kā gan tā? Sākumā es viena tikko palīdu zem sēnes, bet vēlāk mums visiem pieciem bija vietas. Ko? Ha-ha-ha! Ko? Ha-ha-ha! Atskanēja smiekli. Visi izbrīnījušies skatās. Uz sēnes tup varde un skaļi smējas. Eh, jūs! Sēne taču pa šo laiku! Nepateikusi līdz galam, varde aizliec prom. Visi paskatījās uz sēni, un tū daļ saprata, kāpēc sākumā viens tikko varēja paslēpties zem sēnes, bet vēlāk pieciem vietas bija gana. Vai jūs saprotat, kādēļ tā bija?